Apdrošināšanas uzņēmums Baltija strādā vairākās valstīs Eiropas Savienībā, un tā valdes priekšsēdētājs Jānis Lucavs stāst, ka nevienā no valstīm šāda rīcība, ka tiek pieprasīta iestāšanās maksa biedrībā, lai piedāvātu pakalpojumu, nav piedzīvota. Lai uzzinātu šos iestāšanās nosacījumus, mēs vērsāmies ar oficiālu uzziņu, kur arī saņēmām atbildi par to, ka bez tā, kas ir likumā noteikts, un likumā noteiktie maksājumi ir papildus jāveic šāds te biedri naudas vienreizējais iestāšanās maksājums, kas nekur publiski ne normatīvajos aktos nebija pieejams. Tāpēc arī attiecīgi mēs pēc tam vērsāmies vairāk kārtīgi pie LTAB ar lūgumu skaidrot, no kā izriet šāds te maksājums un kā tas tika aprēķināts, ja, jo likumā tieši par odstu ir ļoti skaidri ierakstīts, kāda veida maksājuma jāveic, un šāda maksājuma tur nav minēta. Baltijas valdes priekšsēdētāja prāta nebūtu pareizi, ja Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas birojs tam piemērāto soļu naudu 336 tūkstoši eiro apmērā sāk no apdrošinātāja veiktajām iemaksām biedrībai. Jo netieši šenāk, ka par to maksās arī autovadītāji. Konkurences padoma arī no savas puses ir arī paudus viedokli, ka uzlikt šo sodu, kas ir tieši attiecināms tiem, kuri šo pārkāpumu veica, pēc tam likt maksāt tiem, kas nav bijuši šeit iesaistīti tiešā veidā ar lēmumiem vai ar darbībām, tai skaitā transporta līdzekļu īpašnieki, ir nepareizi. Līdz ar to mēs no savas puses, uz ko vēlamies arī vērst sabiedrības uzmanību un arī valsts iestāžas iesaistītās un tieši atbildīgās, vēršam uz to, ka veids, kā šis sots tiks nomaksāts, respektīvi, ka pat to beigās maksās transporta līdzekļu vadītāji nākotnē, nu, sākot jau no šī gada janvāra, ka tas pats pa sevi ir nepareizs, jo sots nesasniedz savu mērķi. Finanšu ministrijā cer, ka Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas birojā ņems vairāk konkurences padomes norādīto un iekšienē vienosies, kādā veidā tiek finansēta soļu naudas nomaksa. Vienlaikus Finanšu ministrijā norāda, ka jau iepriekš bija aicinājusi Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas biroju atteikties no iestāšanās maksas pieprasīšanas. No Finanšu ministrijas puses mēs jau sākotnēji paudām viedokli, ka šāda iestāšanās maksa neatbilst ots likumam un arī aicinājām LTAB atteikties no šīs prasības, ka arī paudām viedokli par to, ka šāda pēc būtības prasība, kas uzliek papildus šķēršli jaunu uzņēmumu ienākšanai tirgu, ir konkurences ierobežojošs faktors. Un no savas puses arī mēs vērsām konkurences padomus uzmanību uz šo lūdzot sniegt viedokli par to, vai tas ir atbilstoši vai nav atbilstoši. Ai Zicer arī norāda, ka ministrija strādā pie likuma grozījumiem odsta likumā un šobrīd tie ir iesniegti Saeimā. Mēs izstrādājam grozījumus tādēļ, lai sakārtotu šī to kārtību, kādā veidā LTABam ir deleģēts valsts uzdevums. Tas tik deleģēts jau samērā sen, faktiski 2004. Gadā, bet ņemot vairāk, ir mainījies, varbūt tas kopējais ietvars, mēs, un ņemot vairāk arī tas, kas notika tirgu, no savas puses izstrādājām priekšlikums, kas pirmkārt skaidri definē, ka LTAP ir deleģēta valsts pārvaldes uzdevumi. Savukārt apdrošināšanas uzņēmumu Baltija valdes priekšsēdētājs vēl pauž, ka vērsušies Finanšu ministrijā, lūdzot atcelt apstiprināto Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas budžeta biroju šim gadam, nosakot, ka budžeta un transporta līdzekļu vadītāju maksājumos nedrīkst tikt iekļauts soļu naudas ieguves maksājumu. Toms Kaufmans, RET TV.